Ukraiņi, kas ieradušies apmācībās Rīgas akadēmija, uzzina par infrastruktūras pieejamību, iekļaujošu izglītību, neatkarīgu dzīvi un nodarbinātības iespējām Latvijā cilvēkiem ar invaliditāti. Ukrainas viesi pārstāv cilvēku ar invaliditāti organizācijas un ar šeit gūto pieredzi mēģinās uzlabot tiesību ievērošanu savā valstī. Apmācības organizē Latvijas cilvēku ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācija Sustento sadarbībā ar Eiropas invaliditātes fórumu. Mēs rādām idejas, kā mēs to esam darījuši, kā Latvija to ir darījusi. Mēs skatāmies dažādas iestādes, mēs runājam ar dažādiem vadītājiem un tādā veidā pārņemot šo pieredzi, jo tikai vairāk zinot daudz dažādas lietas var rasties tā sava ideja, kā tas tavā vietā varētu būt vislabāk. Viesi apmeklē lekcijas un publiskas iestādes, piemēram, sociālo pakalpojumu centru Laipa un Latvijas universitāti. Vakar mēs bijām skolā. Rīgas skola 76, tur stāsta, kā pieņem skola bērnus ar invaliditāti, kā viņus apmāc. Tad rītu mums būs ekskursija Rimi birojā, kā tur notiek nodarbināšana. Karina no organizācijas aktīvās rehabilitācijas grupa, kas darbojas ar cilvēkiem pēc mugurkaula traumām, uzver, ka Latvijā personu ar invaliditāti tiesību ievērošana ir augstā līmenī. Mēs cenšamies saprast, kā te Latvijā viss darbojas, lai varētu kaut ko jaunu ieviest savā valstī. Mēs arī cenšamies saprast, kā tas Latvijā tika sasniegts, lai varētu strādāt pie tā visa arī Ukrainā. Karīnas galvenā atziņa – Ukrainā jāturpina strādāt pie visa iespējamā. Nepietiek ar tiesību atzīšanu, tās ir jārealizē. Standarti teiks par mūsu vilcienu, kur visas tiesības ir kāpt iekšā, bet iekāpt nevar, jo ir augstais, tikai 6-8 stacijās var iekāpt. Ukraiņu viesi ar pavadošo grupu vakariņas brauc ieturēt Jūrmalā, jo Rīgā ir ļoti maz kafejnīcu ar visiem pieejamām labierīcībām. Apstākļi Latvijā uzlabojas, bet joprojām ir vajadzīgi uzlabojumi. Artūrs Anševskis, Ins Ivans, Latvijas televīzija.